Nu, vispirms mēģināsim atkārtot, kas ir Vašingtonas konsens, jeb Vašingtonas vienošanās. Nu, Vašingtonas vienošanās, manuprāt, ir tas, ko varētu dēvēt par tādu metodoloģisko principu apkopojumu. Metodoloģisko principu apkopojumu, ko izmanto, lai aizdotu valstīm naudu. Tas ir tāds valstu finansēšanas mehānisms, šis Vašingtonas konsens. Tas ir, protams, tāds tēlains apzīmējums, tas nav zinātnisks termins, un nocīm redzot arī nekad nebūs zinātnisks termins. Tas ir tāds apzīmējums, kuru metaforiski lieto jau vairākus gadu desmitus, un kurš sakarā ar krīzi un visu to, kas šodien notiek pasaulē, ir kļuvis īpaši aktuāls. Nu, ko mēs uzzināsim un par ko mēs runāsim šodien, kāda ir tēmas jēga? Nu, manuprāt, primārais ir ideoloģiskā atmaskojošā saruna, jo Vašingtonas konsens ir tas, ar kura dēļ mēs dzīvojam tā, kā mēs dzīvojam šodien, un šeit ir nepieciešams saprast, jeb skaidri runājot ideoloģiski visu to, aptvert un arī kritizēt un atmaskot, jo viss tas, kas ir ap Vašingtonas konsensu veidojies, ir, protams, ļoti, ļoti liela manipulācija. Nu, manuprāt, tā ir unikāla ekonomiskā manipulācija planetārā mērogā, jo uz planētas ir bijušas daudzas manipulācijas, ja varētu teikt tā, daudzi kari ir bijuši, manipulācijas ir mazāk, ir bijuši daudzi kari, bet tagad mums ir izveidojies tā, ka faktiski arī šie kari ir principā pārvērsti par savdabīgām manipulācijām. Nu, Vašingtonas vienošanās, protams, ir unikāla ekonomiskā manipulācija planetārā mērogā. Šis planetārais mērogs arī ir jauna parādība cilvēces vēsturē. Pats princips, protams, ir vecs. Pats princips ir vecs, un šeit mums ir ļoti liela iespēja ilustratīvi izmantot Rotšilda teikto, nu, vismaz, vai viņš tā teica vai neteica to, protams, mēs tā simtprocentīgi nevaram zināt, bet literatūrā figurē šie vārdi. Rotšilda vārdi par to, ka dodiet man iespēju kontrolēt naudu, man nebūs svarīgi, kurš kontrolēs valstī. Kas slēpjas ar šī principa? Šī principa slēpjas tas, kas šodien faktiski arī ir. Jo mūsu naudu, valsts naudu kontrolē vieni, un karogu no rītiem un no himnu mēs dziedam citu cilvēku vadībā. Tie, kuri, kā teikt, sevi uzskata par valsts vadītāju. Taču principā naudu kontrolē pilnīgi citi spēki, un tie atrodas ārpus valstiem. Nu, kas vēl ir svarīgi šajā sarunā? Proti, ka tas ir jauna tipa pasaules karš. Tāda attieksme pret šo Vašingtonas vienošanos ir ekspertu sabiedrībā, un uzskata, ka faktiski ir trešais pasaules karš jau ir sācies, jau labu laiku viņš turpinās, un ka tas ir tāds ekonomiskais, ģeopolitiskais karš, kurā visu izšķir pilnīgi citi ieroči, tā saucamie augstie ieroči, jeb mīkstais spēks, un kā ar šiem augstajiem ieročiem, mīkstajiem spēkiem var panākt to pašu, ko kādreiz cilvēce panāca ar karstajiem spēkiem, ar ieročiem, jo, principā, teritorijas, tautas tiek pakļautas, izmantotas tādā pašā mērogā, un varbūt, ka par dažkārt pat vēl trakāk, nekā iekarojot viņus, jau okupējot, kolonizējot. Tā kā tas ir, to uzskata daudzi par jauna tipa pasaules karu. Nu, manuprāt, ļoti svarīgi ir tas, ka mums ir jāzina, un šī saruna priekš mums ir svarīga, tāpēc, ka šī Vašingtonas konsensa autori
Šodien internetā lepojas, ka viņiem ir izdevies gūt vislabākos panākumus Baltijā. Pat Baltijā šie panākumi ir labāki nekā Krievijā, kurā arī tika pielietotas Vašingtonas konsensa principi. Un mēs šajā ziņā varam pēdiņās, protams, lepoties un pārdzīvot to, ka šajā jomā ar mums ir manipulācijas veiktas vissekmīgāk. Tas būtu runājot par tēmu kopumā, ko tā varētu dot. Nu, pirmais jautājums ir, protams, apstākļi, mērķi un risinājumi. Manuprāt, lai saprastu, kas ir Vašingtonas konsens, kā viņš radās, noteikti ir nepieciešams runāt par apstākļiem pēc otrā pasaules kara. Mēs zinām, ka otrais pasaules karš ir izšķirošais faktors Eiropas liktenī, jo pēc otrā pasaules kara amerikāņi vairs uz mājām neaizbrauca. Viņi atstāja šeit savu karaspēku un principā Eiropu pārņēma 100% savā kontrolē. Pēc pirmā pasaules kara viņi aizbrauca uz mājām ar savu karaspēku. Aizbrauca uz mājām un pamatā lielā mērā vairs neiejaucas Eiropas dzīvē. Kaut gan, protams, viņi domāja par Eiropu un centās darīt visu, lai Eiropā nebūtu otrais pasaules karš un viņiem nebūtu otro reizi jāsūta savi dēli un vīri kuģos pāri okeānam karot uz citu kontinentu, lai viņiem nebūtu jāpārliecina savu tautu, pirmkārt dot naudu un vispār doties karot. Kas notika pirmā pasaules kara laikā. Pēc otrā pasaules kara amerikāņi ļoti pamatīgi izlaboja visas savas kļūdas šajā ziņā Eiropas jautājumos. Un, protams, viss tas attīstījās tā, kā attīstījās Eiropas vēsture pēc 44. 45. Gada. Nu, kas ir noteikti svarīgi, ja, zināt par Vašingtonas konsensa apstākļiem. Proti, ka pēckara gados, jau sākot no 60. Gadiem, notika ļoti būtiskas izmaiņas, es teiktu tā, ekonomiski psiholoģiskajā jomā. Jo Rietumu valstis ļoti ātri atlaba pēc kara. Mēs zinām par Vācijas tā saucamo brīnumu, kad Vācija ļoti ātri atlaba. Amerikāņi, protams, palīdzēja un Marshall plāns deva ļoti lielus līdzekļus Eiropas valstīm, lai viņas ātrāk atgūtos. Protams, ka amerikāņi no tā arī guva ļoti lielu labumu. Un kopumā varētu teikt tā, ka ap 60. Gadiem, 60. Gadu otrajā pusē, 70. Gadu sākumā, Eiropa dzīvoja un Amerika dzīvoja ļoti, ļoti bagāti dzīvoja, un šajā laikā, kā mēs zinām, mēs runājam par to pagājušajā reizē, šajā laikā notika arī demografiskā pārējā. Un viss tas kopumā, kā, manuprāt, kā tāds liels psiholoģiskais kompleks, viss tas kopumā izraisīja pilnīgi jaunu attieksmi, elitu attieksmi pret pasaules attīstību, pret savu valstu, sabiedrības attīstību. Viss tas kopumā izraisīja milzīgu, manuprāt, psiholoģisko pavērsienu. Kas notika 60. Gadu beigās un jau 70. Gados pilnā mērā? Notika tas, ko es saucu par atsacīšanos no apgaismības projekta. Jo mēs zinām, ka sākot jau no 17. Gadsimta, īpaši 18. Gadsimtā, Eiropā tika realizēts tā saucamais apgaismības projekts. Cilvēku sabiedrību, valstu, iedzīvotāju, vienkāršu cilvēku apgaismošanu. Nu, tādas šīs apgaismošanas politikas rezultātā, protams, radās arī latviešu tauta. Radās latviešu tauta, radās latviešu kultūra, latviešu valoda un tā tālāk. Jo vāciešiem šeit vajadzēja izlemt, un vācieši, protams, ļoti labi pārzināja apgaismības politiku, jo daudzi vācieši ar Herderu, teiksim, priekšgalā piedalījās šīs politikas ideoloģijas izstrādāšanā. Un vācieši
Vāciešiem šeit vajadzēja izlemt 19. Gadsimta sākumā, ko darīt ar vietējām ciltīm, jeb kā viņi sauca arājiem, un 1819. Gadā Jelgavā notika milzīga diskusija, kuras kurā apsprieda faktiski vienu jautājumu vācu inteliģence tā laika, nu tie bija galvenokārt mācītāji, ko darīt ar arājiem, ko darīt ar arājiem, veidot viņus par kultūras tautu, jeb pārvācot. Nu, es kadreiz studentiem jautāju, kurš variants uzvarēja, ir arī tādi, kas nezina atbildi. Nu, protams, ka uzvarēja pirmais variants, nolēma arājus nepārvācot, dot viņiem izglītību latviešu valodā un tā tālāk un tā tālāk. Tas ir apgaismības projekts, kura rezultātā radās arī latviešu tauta. Ja šis projekts nebūtu bijis, iespējams, ka mēs šodien šeit nesēdētu, jeb arī jāsēdēt, tad runātu citā valodā. Tātad apgaismības projekts faktiski 20. Gadsimta otrajā pusē rietumos pārstāja darboties. Kā tas praktiski izpaudās? Tas praktiski izpaudās tajā ziņā, ka elites kļuva arvien ciniskākas, atklāti ciniskas pret sabiedrību, pret tā saucamo vienkāršo tautu, vienkāršajiem cilvēkiem, strādniekiem. Apgaismības ideoloģija tika faktiski norakstīta un sākās elites atklāts cinisms. To ļoti lielā mērā, protams, veicināja arī šī demografiskā pāre. Jo tādi cilvēki kā Rockefellers un citi, viņi, kuri ir atstājuši mums šajā ziņā tīri tekstuālu mantojumu savus izteikumus par iedzīvotais skaita, straujo pieaugumu un nepieciešamību pret to vērsties planetārā mērogā. Skaidrs, ka šis cinisms pārauga noteiktā konkrētā politikā. Šo politiku 80. Gadu beigās, 90. Gados papildina jau atklātā alkātība. Par alkātību mēs runāsim vēlāk. Kas vēl notiek pēc otrā pasaules kara? Pēc otrā pasaules kara, ņemot vērā to, ka faktiski Eiropa ir amerikāņu kolonija, un šeit faktiski biznes tas veidojas kā viens liels veselums, un Rothschildiem un citām ģimenēm izdodas saplūst faktiski ar amerikāņu bagātnieku ģimenēm un visu veidot kopīgu biznesu. Pēc otrā pasaules kara veidojas tāds veidojums, ko mēs tagad saucam par transnacionālām korporācijām, TNNK, jeb kā vēl ikdienā viņas sauc par tankiem, par ekonomiskajiem biznesa tankiem. Transnacionālās korporācijas veidojas, kuras faktiski sāk diktēt noteikumus valstīm, valstu ekonomikai, un kuras faktiski kļūst par pasaules valdniekiem. Nu, šis process, protams, turpinās, nesen tika publicēti tā saucamajie Cīrikas pētījumi, viņi izmantojot pieejamo informāciju. Protams, informācija pieejama tikai apmēram par 60%. Ņemot vērā pieejamo informāciju, viņi secināja, ka uz planētas šodien pārvalda visu ekonomiku apmēram kādas 147 transnacionālās korporācijas. Taču arī no šīm 147 transnacionālajām korporācijām ļoti iespējams, ka ir vēl, kā teikt, ir vēl šajā skaitā ir vēl iekšējā saistība un ka tas skaitlis, reālais skaitlis ir vēl daudz mazāks. Nu, veidojas tā saucamā anglosakšu klanu kārtība uz pasaules. Veidojas anglosakšu klanu kārtība, kas faktiski veido dažādus klubus un organizācijas, lai pārvaldītu pasaulē. Nu, konkrēti ekonomiski finansiāli soļi tika spērti jau 44. Gadā, un šodien par to arī ļoti plaši runā, un arī Latvijā par to raksta, ja nemaldos, par Bretton Woods vienošanos, un kuras rezultātā tika izveidots Starptautiskais valūtas fonds un Pasaules banka. Tie ir divi galvenie finansu instrumenti, ar kuriem amerikāņi pārvalda pasauli. Un tā kā šie instrumenti atrodas
atradās Vašingtonā, atrodas Vašingtonā, no tā arī ir šis nosaukums Vašingtonas konsensus. Šajās Bretton Woods konferencē 44. Gadā piedalījās, protams, arī Staļina cilvēki. Padomu Savienība tika uzaicināta. Nu, Padomu Savienība atbalstīja apvienoto nāciju organizācijas izveidošanos un darbojās tur, bet Starptautiskā valūtas fondā un Pasaules bankā Staļins atsacījās piedalīties, jo viņš saprata, ka visi statūti un visa, ka teikt, tā struktūra ir izveidota tā, ka to visu kontrolēs amerikāņi. Un tā tas, protams, arī praktiski bija. Nu, 54. gadā tika izveidots jau, tātad pavisam nesen pēc kara, izveidots jau Bilderbergas klubs, ir grupa, konference, kas faktiski ir, nu, vis tā svarīgākā planētas valdības sastāvdaļa, kuru kontrolē un kurā ļoti liela loma ir, protams, visām šīm dinastijām ar Rockefelleriem un priekšgalā. 68. Gadā izveidoja Romas klubu, kurš ieviesa un popularizēja vārdu globalizācija. Es ļoti labi atceros un 70. Gados lasīju Padomu Savienībā par Romas klubu maz tika publicēts, bet tomēr es atceros, ka es jau 70. Gados lasīju Krievu valodā darbus par Romas klubu un man vārds globalizācija bija pazīstams. Tiesa nevis vārds globalizācija, bet globālās problēmas. Romas klubs visu savu darbību pievērsa globālām problēmām. Runāja par pārtikas trūkumu, par dzerāmā ūdens trūkumu. Romas klubs nerunāja par demografisko pārēju. Tādi ziņojumi netika sagatavoti. Nu, 73. Gadā tika izveidota trīspusējā komisija. Trīspusējā komisija tika izveidota no amerikāņiem, rietumeiropiešiem un arī no japāņiem un dienvidkorejiešiem, jo tajā laikā 70. Gados ļoti strauji attīstījās šīs Āzijas valstis, īpaši, protams, Japāna, arī dienvidkoreja, un anglosakšu oligārki, šī anglosakšu globālā oligārkija saprata, ka viņiem ir jāpiesaista arī šajā trīspusējā komisijā japāņus un dienvidkorejiešus. Nu, šo trīspusējo komisiju arī izveidoja Davids Rockefellers. Nu, 60. Gados, un daļai arī vēl 70. Gados, amerikāņi ļoti plaši darbojās Latiņa Amerikā, jo Latiņa Amerikā visa tā dzīve tā veidojās, kad amerikāņiem izdevās šo kontinentu pārņemt ļoti lielā mērā savā ietekmē, izmantojot viņu derīgos izrakteņus un ieceļot savus valdības, aizdodot naudu un tā tālāk. Nu, otrs, pēdējais, runājot par apstākļiem, ir pēc sociālisma sistēmas, protams, sabrukums. Sociālisma sistēmas sabrukums radīja pilnīgi jaunu situāciju uz planētas, radīja nepieciešamību pielietot jau pārbaudīto tehnoloģiju, jau pārbaudītos paņēmienus un radīja pilnīgi jaunas iespējas, kā saka amerikāņiem, izvērsties, jo ģeopolitiskās vienošanās rezultātā, kā mēs zinām, Austrum Eiropa arī nonāca amerikāņu ģeopolitiskajā pārziņā. Nu, tādi būtu galvenie apstākļi, runājot par Vašingtonas konsensu darbību. Kādi ir mērķi? Nu, mērķi, protams, viņus var fiksēt visdažādākajā veidā. Es viņus fiksēju, protams, no mazas tautas, mazas valsts pārstāvja interesēmiem. Jo amerikāņi un lielākas valstis, bet īpaši, protams, amerikāņi un Eiropas šodienas Eiropas Savienības birokrātija, protams, šos mērķus fiksētu savādāk. Arī globāli Vašingtonas vienošanās autori arī, protams, tos fiksētu savādāk. Nu, skaidrs, kā pirmajā vietā ir jārunā par Amerikas Savienoto valstu nacionālo interešu globalizāciju. Jo pakāpeniski pēc otrā pasaules kara un īpaši pēc sociālisma sistēmas sabrukuma saruna jau bija globāla, planetāra mērā.
Jo uz planētas izveidojās faktiski sabruka divpolārā planētas sistēma, izveidojās viens spēka pols, nu, amerikāņi sevi uzskatā par spēka polu, un skaidrs, ka visu viņu darbību ieguva jau tādu ļoti, ļoti grandiozu, grandiozu vērienu. Nu, otrs iemesls jau ir tās tīri, kā teikt, tehniska rakstura iemesls, pārņemt valstis piesaistīt dolāram. Jo tas, tas mērķis arī ir, protams, pamatā visai šai darbībai sasaistīt visus ar dolāru, un amerikāņiem, protams, tas arī pilnā mērā ir izdevies. Nu, bagātība pavairošana, protams, kā arī tāds, tāds mērķis ir šīm astoņām ģimenēm, šeit es esmu viņas nosaucis, Rothschildi, Warburgi, Lazardi un, un Seifi, tie ir Eiropā, skaitās, viņi it kā skaitās, ka teikt, pieregistrēti dzīvojuši Eiropā, bet principā, protams, viņiem ir arī, ir arī savi cilvēki, ir arī savi cilvēki Amerikas, Amerikas Savienotajās, Savienotajās valstis. Nu, runājot par, šī, ka teikt, par šo mērķu realizāciju, man ļoti gribētos pieminēt, ka, teiksim, šīs valūtas piesaistīšana ir ļoti svarīgs, svarīgs princips un svarīga, ka teikt, svarīga darbības daļa. Un ja tas neizdodas kaut kādā veidā, veidā realizēt, tad, tad sākas visādas problēmas. Nu, vēsturiski, protams, spilgtākie piemēri šeit ir Francija, ar De Gaulle priekšgalā, kurš savā laikā prasīja apmainīt dolārus pret zeltu, ka teikt, sāka pret, pret šīm lietām dūpoties. Pēc tam, protams, ka jāmin ir Kennedys, prezidents Kennedys, kurš 63. Gadā sāka vēsties pret šīm astoņām ģimenēm un parakstīja dokumentu par surdabas certifikātu izlaišanu apējot Federatīvo rezerves fondu. Tā ir faktiski unikāla lieta, kad faktiski pati valsts sacēlās pret savu sistēmu, pret savu finansiālo sistēmu. Nu, mēs zinām, ka pēc 5 mēnešiem viņu, viņu nogalināja 63. Gadā. Nu, mēs zinām, ka arī De Gaulle ilgi nedzīvoja pēc tam, kad viņam izdevās apmainīt amerikāņu papīrus pret, pret zeltu un, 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 un Francija izstājās arī no NATO. Mēs zinām, ka De Gaulle jau 70. gadā, kas saka, mīklainos apstākļos mira. Nu, runājot par, par šīm valūtas lietām, protams, ka šodien vispopulārākie piemēri ir, protams, kūsējs. Populārs piemērs ir, ir arī nelaimīgais Kadafi, kurš arī gribēja ieviest zelta dināru, pilnīgi citu valūtu un apiet, apiet amerikāņu dolāru monopolu pasaules mērogā. Ukrainā ir tāda slavena dāma Natālija Vitrenko, ekonomikas zinātņu doktori, kura ir 99. Gadā ir kandidējis prezidenta vēlēšanās, un viņas pirmsvēlēšana programmā arī bija, bija centieni saglabāt, ka teikt, Ukrainas suverenitāti un nepakļauties amerikāņu, amerikāņu ietekmē pret viņu, ka teikt, pat tika organizēts atentāts un izmestas divas padomu armijas granātas un tika ievainoti 44 cilvēki. Un, paldies Dievam, viņa pati, pati necietē. Tā kā šis reakcija, protams, ir labi zināma. Tagad par risinājumiem, par, par tiem konkrētajiem risinājumiem. Nu, šos risinājumus es iedalītu divās daļās. Tie ir tā saucamie juridiski, politiski, ekonomiski, metodoloģiskie risinājumi, kā to visu kārto, kārto no, no ekonomiskā viedokļa, juridiskā, politiskā viedokļa un demagoģiskie, ideoloģiski, demagoģiskie risinājumi. Jo Vašingtonas konsensus, konsensus bez, protams, bez šiem ideoloģiski, demagoģiskajiem risinājumiem noteikti nebūtu gūjis tādus panākumus. Nu, tagad mēs esam nonākuši it kā pie paša galvenā šajā tēmā.
pie tā, ko sauc ar šo metaforisko apzīmējumu Vašingtonas konsens. Tās ir 10 rekomendācijas, kuras 89. Gadā fiksēja Džons Viljams. Džons Viljams šodien turpina darboties ap savām rekomendācijām, publicē laiku pa laikam rakstus, un es divus no tiem jums nosūtīju uz pastkastīti. Šos rakstus es esmu lasījusi, un raksti ir interesanti, un vispār, kā teikt, šī vēsture ap šiem principiem no 89. Gada, protams, ir attīstījusies ļoti raibi. Ar ko nodarbojas Viljamsons šodien pamatā? Šodien viņš nodarbojas faktiski ar taisnošanos lielā mērā. Nodarbojas ar taisnošanos. Pirmkārt, viņš ir spiests norādīt, ka ne to viņš domāja, ko viņam tagad piedēvēja, ka ne tā tas viss bija domāts. Kādēļ viņš ir spiests taisnoties, tas ir zināms, jo faktiski viņš ir kļuvis par ļoti asas kritikas objektu gan Amerikas Savienotajās valstīs, gan, protams, pārējā pasaulē. Otrkārt, viņš taisnojās, ka viņa principus izkropļoja praktiski. Praktiski izkropļoja un nu, kā teikt, konsekventi varēja neievērot, un viņu principus izkropļoja kolēģi ekonomisti, kuri šos principus tur sagrozīti interpretēja un tā tālāk. Nu, treškārt, viņš šodien žēlojās par to, ka ne visas viņa rekomendācijas tika īstenotas tādā mērā, un kā Startautiskais valūtas fonds un Pasaules banka nereti rīkojās patstāvīgi pieņemot attiecīgos lēmumus. Nu, kopumā ir jāsaka, ka protams, ka šī saruna ir tāda relatīva par šiem principiem, par šīm 10 rekomendācijām. Es viņus uzreiz visus parādīšu un par atsevišķām no viņām parunāsim. Tās ir šīs slavenās 10 rekomendācijas, kuras tika realizētas, protams, arī Baltijas valstīs. Tika realizētas arī Baltijas valstīs, tika realizētas arī Krievijā, tika realizētas pirms tam Latiņā Amerikā, tika mēģināts viņus realizēt Āzijas valstīs, protams, citās austrum Eiropas valstīs. Nu, tie ir principi, kurus, protams, vislabāk varētu raksturot un komentēt ekonomisti, taču arī filologi, kulturologi, acim redzot šajos principos, šo to var saprast un pacensties par viņiem runāt. Nu, teiksim, kas, manuprāt, šeit ir ļoti, ļoti interesanti pēdiņās, protams, bēdīgi interesanti. Teiksim, otrais princips – valsts izdevumu prioritāte veselības aizsardzībā, izglītībā, vides infrastruktūrā. Tas it kā viss skaisti skam, bet, kā jūs redzat, šeit nav nemaz zinātne minēta. Zinātne nav minēta. Kā jūs noteikti, es domāju, zināt, šie principi ir domāti, lai aizņemtos naudu. Ja kāda valsts grib aizņemties naudu no Pasaules bankas vai no Startautiskā valūtas fonda, un Latvija arī ir aizņēmusies naudu no šīm struktūrām, no Startautiskā valūtas fonda īpaši, ir aizņēmusies naudu, un šodien, ja nemaldos Delfos, ir atkal kārtējo reizi saruna par šiem mūsu parādiem. Lai šo naudu aizņemtos, šīs struktūras, amerikāņu, ja Vašingtonas struktūras, prasa realizēt šīs rekomendācijas. Naudu aizdot tikai tiem, kas pārkārto savu valstu dzīvi atbilstoši šiem principiem, šiem 10 Viljamsona formulētajām rekomendācijām. Nu, otrais princips, kā redzat, ir vērsts, varētu teikt, tā pret zinātniem. Šeit, protams, ir runa par veselības aizsardzību, izglītību, bet teiksim, zinātne šeit nav. Šeit noteikti nav arī garīgā kultūra. Un šīs lietas tiek atstātas pašu plūsmā un privātā iniciatīvā. Šajās dienās es lasīju ļoti interesantu materiālu par Lielbritāniju.
mani kolēģi literatūras zinātnieki mūsu žurnālā publicēja veselu rakstu sēriju par humanitāro zinātņu perspektīvām, vispār nākotnē, jo humanitārās zinātnes šodien ir pilnīgā peļķe, jo nav vairs literatūras, nav vairs mākslas par postmodernismu mākslībām, protams, neviens nopietnas cilvēks negrib rakstīt un ar viņam nodarboties, un humanitārās zinātnes šodien jūtas ļoti, ļoti, ļoti neobulīgi, un, jo ne visi no filoloģijas ir paspējuši, ka teikt, pārbēgt uz globalizāciju, uz Eiropas studijām un tādiem, ka teikt, priekšmeti kulturoloģijai. Par ko ir runa? Runa ir par to, ka Lielbritānija no šī gada ir pārtraukusi finansēt humanitārās zinātnes. Oficiāli valsts Lielbritānija ir pārtraukusi finansēt humanitārās zinātnes. Es sapratu, ka tas attiecas, protams, pirmkārt uz universitātiem, jo rietumos, protams, zinātņa attīstās universitātēs, tur tāda zinātņa akadēmija, ja viņa ir tāds pats, protams, kantoris, kāds ir mums, kā es viņu sauc par pensionāru, pensionāru. Un rietumos Lielbritānija ir pārtraukusi finansēt humanitārās zinātnes. Nu, protams, ka tas nav Vašingtonas konsensa ietekmē tik lielā mērā, jo uz viņiem tas tā neatiecas, bet principā šis princips otrais uz to attiecas. Nu, nodokļu samazināšana. Tas it kā skan ļoti skaisti, bet tas faktiski ir adresēts tiem, kuri saskaņā ar visiem tiem, ka teikt, noteikumiem, ar visu šo pārējo principu realizāciju, faktiski kļūst par galveniem nodokļu maksātājiem. Jo saskaņā ar Vašingtonas konsensa principu un rekomendāciju realizāciju, galvenie ekonomiskie spēki šeit ir ārzemnieki, ārzemju firmas, un faktiski tā nodokļu samazināšana pamatā attiecas uz ārzemju biznesa attīstību tajās zemēs, kuras ir noņēmušas kredītu. Nu, finansu tirgus liberalizācija, kredītu zemi procenti, tas arī, protams, ir saprotams attiecas galvenokārt uz ārzemniekiem. Nu, nacionālās valūtas brīvs apmaiņas kurs, tas ir pats par sevi saprotams. Japāna, piedodiet, Ķīna šodien, protams, turās un noteikti, es domāju, arī noturēsies, jo amerikāņi izdara milzīgas spiedienu. Taču Ķīna negrib atlaist savu valūtas kursu un tas nav izdevīgi amerikāņi. Nu, Ķīna jau arī neko nav aizņēmusies no Amerikas uz Ķīnu, arī tas neatiecas tikluži otrādi, amerikāņi ir Ķīnai parādā milzīgu summu. Ārējās tirdzniecības liberalizācija, kā teikt, importa preču nodokļa samazināšana. Skaidrs, ka tas ir izdevīgi tiem, kas šeit ieved preces, ka tas ir izdevīgi ārzemniekiem. Nu, ārzemju investīciju ierobežojumu atcelšanu. Tas arī, protams, ir skaidri un gaiši, saprotams, ka tas būs izdevīgi tiem, kuriem ir nauda un kas var kaut ko investēt. Tie visi ir finansisti, tās visas ir bankas ārpus attiecīgās valsts. Nu, privatizācija, tas, protams, ir viens no visgraujošākajiem, ko mēs esam arī šeit Austruma Eiropā, Latvijā izjutuši. Prasība visu privatizēt pēc iespējas maksimāli. Tā ir, ka teikt, lieta mums ir ļoti labi jau pazīstama. Tas attiecas uz visām Austruma Eiropas valstīm pēc sociālisma sistēmas sabūkuma. Taču, ja mēs palasām un paskatāmies, kas notiek pašās Rietumu valstīs, tad mēs zinām, ka šis privatizācijas process neskar visu ekonomiku kopumā. Un tur tie procenti ir zināmi. Kad teikt, viņi svārstās uz pusi, jo katra valsts cenšas paturēt savā pārziņā ļoti svarīgas lietas, lai iegūtu līdzekļus sociālajai sfērai, lai pati sevi uzturētu valdību, armiju un tā tālāk. Tas viss ir ļoti labi zināms. Tieksme un aicinājums visu privatizēt ir, protams, ļoti, ļoti liela tāda viltība, un īpaši tas attiecas, un īpaši smaga saruna ir Krievijā, un, protams, arī pie mums, jo mēs Krievijā, teiksim, cilvēki paši vietējie neko nevarēja, principā vienkārši tauta privatizēt, jo tur dažādu finansu apzināti mahinācija rezultātā tika atņemti viņiem visi ieguldījumi, un viņi nevarēja nopirkt kādu tur
atslēgu darbnīcu, ne mazu veikalu un privatizācijas rezultātā varēja sākties tikai lielais, kā teikt, biznes. Un tās lozungs par vidējā un mazā biznesa attīstīšanu, tā ir ļoti skaista, protams, demagoģijā pirmsvēlēšanu laikā. Nu, devītā prasība, protams, ekonomikas deregularizācija, kad valsts neiejaucās. Valsts neiejaucās, tā prasība, protams, arī ir milzīga viltība, jo paši amerikāņi un citi, kā teikt, uzskata, ka valstī ir jāregulē viss, un vienu, nu, to grāmatu, ko es jums nosūtīju, Ērika Reineta grāmatu, tā ir grāmata, kurā ir tieši veltīta tam, kā Rietumu valstis, Amerikas Savienotās valstis, Lielbritānija kļuva bagātas, un ļoti labi ir zināms, ka bagātas viņa kļuva pateicoties valsts aizgādniecībai, nevis visu tur privatizējot un liberalizējot un deregularizējot un tā tālāk. Šeit es esmu sameklējis Deivida Nelsona Rockefellera teikto, New Yorkas gubernatora teikto, ka, teiksim, ka viņš ļoti, teiksim, es te tulkoju, es ļoti, ļoti uzticos plānošanai, ekonomiskai, sociālai, politiskai plānošanai, militārai plānošanai. Plānošana ir pats galvenais, jebkuras valsts dzīvē. Tas ir Nelsons Rockefellers. Otrā grupa, kā jau es minēju, ir, protams, ideoloģiski demagoģiskā. Nu, šī saruna par Vašingtonas vienošanos man interesē, protams, no šīs puses visvairāk, jo es strādāju tādā programmā, kuras mērķis ir gatavot PR speciālistus, tātad tos speciālistus, kuri faktiski prot un zina, kā ideoloģiski apmiglot, aizmiglot dažādas vajadzīgas tēzes. Tādēļ šī saruna ir ieinteresējusi mani, un es to iekļauju parasti mūsu kursos, lekciju kursos. Nu, kas notiek, protams, šajā ideoloģiskajā demagoģijā? Šeit ir vairākas tēmas, kuras ir aktuālas joprojām, un ir paudze, kura, protams, principā neorientējas, un viņai ir jāpalīdz tikt skaidrībai, jo viņu, kā teikt, visa izglītība faktiski ir pagājusi ap šo šīs demagoģijas, kā teikt, kontekstā. Nu, pirmā, protams, demagoģiskā līnija ir saistīta ar pašu globalizāciju. Globalizācija tiek pataisīta par tādu bubuli, ar ko varētu biedēt un ar ko biedē bērnus, ar ko politiķi biedoja oponentus, ar ko premjerministri atrunājās visu savu, kā teikt, neizdarību izskaidrojumos. Nē, mēs to nevaram, ir globalizācija, mēs neko vieni nevaram izlemt un tā tālāk un tam līdzīgi. Globalizācijas fetišizācija ir, protams, ir totālē. Jo ir ļoti labi zināms, ir grāmatas, tas viss ir izpētīts, ka principā globalizācija, īpaši finansu globalizācija, pasaulē nav liela. Ir burtiski, kā teikt, ir Singapūra, Londona un New Yorka, kādi trīs centri, kuri faktiski finansiāli ir saistīta. Protams, ka ir tā globalizācija, objektīvā globalizācija, kas ir radusies pateicoties zinātniski tehniskam progresam, sakaru sistēmas, modernizācijai, ceļiem, lidmašīnām un tā tālāk un tam līdzīgi tagad internetam. Tā ir globalizācija, kas, protams, ir reāla un pret kuru pretoties ir naivi, bet viņa vienmēr ir attīstījusies vairāk vai mazāk cilvēces vēsturē jauno seniem laikiem. Mēs zinām par zīda ceļu un tam līdzīgiem ceļiem, jo tā arī faktiski ir savā veida jau globalizācija. Globalizācija tika uzpūstā apzināti, tā tika padalīta par modes tēmu amerikāņu universitātēs,
ir skaitļi, kad, kuri rāda, kā bibliotēkās grāmatas aug pa gadiem, burtiski pa mēnešiem, un globalizācijas tematika bija tematika Amerikas universitātes, Rietuma Eiropas universitātes, kurai tika dota zaļā gaisma, un par viņu tika ceptas monogrāfijas un rakstu krājumi, konferences rīkotas, un lai visu to principā nomaskaitvē. Nu, otrs lozungs, ideoloģiski demagoģiskais lozungs, ir, protams, slavenā demokrātija, jeb liberālās demokrātijas prioritāte. Demokrātijas prioritāte. Nu, es varu citēt, un man ir citāts, ko saka Žirinovskis par globalizāciju. Nu, es tomēr atļaušos necitēt viņu, jo tas ir diezgan rupji, un tur ir ļoti rupji vārdi, bet principā viņi ir ļoti pareizi vārdi. Jo šodien ir pilnīgi skaidrs, ka neviens nezina, kas ir demokrātija. Un šodien ir saraksts, ir, kā teikt, pieejama jau filosofiskās literatūras vesela grāda, grāmatu, kuros ir runa par demokrātiju kā nevisai labu lietu. Jo kas ir demokrātija? Demokrātija ir vairākuma griba, un tas nozīmē, ka tā ir specifiska kvalitāte. Nu, jūs saprotat, ka es cenšos maigi izsacīties. Tā nav vis tā labākā kvalitāte, jebkuros procesos, kuros tiek demagoģiski piesaistīta demokrātija, un viss tiek aizbildināts ar demokrātiju. Tā ir vairākuma griba, un vairākuma griba parasti ir vai nu tendencioza vai nekvalitatīva intelektuālajā ziņā, pat morālajā ziņā, nekvalitatīva profesionālajā ziņā. Demokrātijas tēma šodien tiek rietumos apspriesta atklāti, paldies Dievam, bez kaut kāda tur politkorektuma pieskaņas. Un par šīm lietām, protams, skaidrība šodien ir ļoti, ļoti liela. Nu, es te citēju Stīvenu Manu, un Stīvens Mans arī, protams, ņirgājās. Jo, kad viņš saka, ka demokrātija ir mimētisks ierocis, tad, protams, literatūras zinātnieks Priedītis ļoti labi zina, kas ir mimētisks ierocis. Tas ir tailēns māksliniecisks ierocis. Jo mimētiski ieroči ir mākslā atdarināšanas ieroči. Tā ir, kā teikt, tēlaina pieeja. Tā ir tāda ļoti smalka, kā teikt, ņirgāšanās par demokrātiju. Nu, Stīvens Mans arī ir filologs. Mēs esam abi kolēģi, es tā uzdrošinos teikti. Tā kā, manprāt, ka šis piemērs ir daudz interesantāks nekā Žirinovska lamu vārdi par caureju un aizcietējumiem. Ekonomiskās liberalizācijas prioritāte, tā arī ir atsevišķa, kā teikt, tāda demagoģiska tēma, kura tiek izmantota, un ar to domā parasti tirgus visatļautību, tirgus prioritāti, ka viss ir jāpakļauj tirgus interesēm, konkurencei. Šajā ziņā runājot par tirgus lomu un konkurenci, protams, kā var atrast pat Rockefellera līmeņa cilvēku izteikumos par to, ka, protams, ka nekāda konkurence nav, un konkurence nav, ir valsts aizgādniecība, par to Reiners ļoti skaidri un gaiši raksta savā grāmatā, ir valsts paternitalitāte, valsts aizgādniecība, šis vārds ir atkal ļoti aktuāls sakarā krīzi, protams, ka valsts rūpējas un amerikāņi valsts glāba un ņēma savā aizsardzībā, un ir vienošanās. Jo visa, kā teikt, biznesa darbība šodien pasaulē, protams, balstās uz vienošanos. Nu, lekcijās es parasti runāju ar jauniešiem arī par to, ka faktiski uz Rīgas centrāla tirgus nekāda konkurence starp kartupeļu tirgotājiem nepastāv. Tā tur arī ir vienošanās. Cenas viņiem tiek pateiktas no rīta, tur ir, kā teikt, puiši, kas apstaigā un pasaka, kāda ir cena kartupeļiem, un ja tev samazini cenu, tad ir zināms, kas var notikt šajā ziņā. Ir vienošanās, jo augstāks biznesa līmenis, jo vienošanās ir pamatīgāk, un bez vienošanās nekas nepastāv ne degvielas tirdzniecībā, ne naftas tirdzniecībā, nekādā jomā, arī visā tajā biznesā starp šīm astoņām ģimenēm.
astoņiem, kā teikt, nu, nosacīt, protams, klanību, tā pamatā ir, protams, ir milzīga, milzīga vienošanās, kura tiek demagoģiski nomaskaita ar dažādiem skaistiem lozungiem un tajā skaitā arī ar liberālās ekonomikas lozungiem. Nu, es jau minēju, tirgus ekonomikas visvarenība, tas arī tāds atsevišķs atzars, ar kuru tiek muļķoti cilvēki un apstrādāti cilvēki. Es pats arī, protams, ļoti labi atceros, ka kāds no Daugavpils jaunbagātniekiem teica, ar to tirgus visu nokārtos. Iespējams, ka to viņam kāda amerikāņu seminārā tā arī iestāstīja, jo dzīve parādīja, ka tirgus faktiski neko nedokārtoja, ja viņš nevienojas ar saviem bosiem Rīgā ar automātiem rokās, tad, protams, ka nekāds bizness tur viņam arī nesanāca un bija milzīgs problēmas un sprāga durvis un ofisi un mašīnas lidoja gaisā un tā tālāk, nekāds tirgus nedarbojas. Otrais jautājums ir, protams, par rezultātiem. Par rezultātiem. Nu, šis, kā teikt, par rezultātiem var runāt dažādi. Par rezultātiem var runāt dažādi. Ekonomisti, protams, kā izmantos skaitļus, statistiku, lai parādītu konkrēti, pie kā novedā aizdotā nauda un visi tie noteikumi, kurus diktēja aizdevēji attiecīgajām valstīm. Kā viss tas tīri no, kā teikt, ekonomiskās statistikas viedokļa ir izmainījies par sliktu, protams, kopumā, par sliktu attiecīgajām valstīm. Tā rīkotos ekonomisti. Nu, kulturologs, protams, rīkojas tā, kā viņš spēja rīkoties, un man šeit, kā teikt, interesē, protams, vairāk tā, kā teikt, tādi ideoloģiski garīgi momenti. Nu, skaidrs, ka pats svarīgākais rezultāts ir pasaules krīze. Pasaules krīze no 8. Gada, kuras rezultātām pat atklāti, Hāna kungs, tas kas bija Pasaules bankas prezidents, kura tas seksu skandāls francūzis, viņš pateica skaidri un gaiši, un viņa vārdus citē šodien ļoti bieži, ka Vašingtonas konsensā ir izgāzies. Vašingtonas vienošanās ir izgāzusies. Tas ir viens no vis, kā teikt, tādiem populārākajiem rezultātiem šodien šiem principiem, šai Vašingtonas pieejai, cenšoties pasauli pārņemt savā ekonomiskajā varā. Nu, otrs rezultāts, protams, mums ir pašiem ļoti labi zināms, tas ir valstu suverenitāte. Valstu suverenitātes zaudēšana, protams, kā ir totāla. Jo atceramies to, ko teica 19. Gadā Rothschilds, tie, kas kontrolē naudu, tie, protams, kontrolē arī valsti. Un mēs zinām un regulāri lasām par dažādu emisāru viesošanos Latvijā un tā tālāk un tam līdzīgi. Drosmīgākie mūsu cilvēki par to runā un raksta arī internetā, tas ir labi zināms. Skaidrs, ka valsts suverenitātes jautājums šodien ir viss smagākais. Valsts suverenitātes jautājums ir faktiski šodien viens no pirmajiem jautājumiem politoloģijā, tajās zinātnes, kuras ir pievērstas valsts institūtu perspektīvām stāvoklim šodienas pasaulē. Un šodien pat ir tādi samirnieciski darbi, kuros raksta, ka acimredzot tas viss ir normāli un ka tā tam ir jābūt, ka valstis zaudē savu suverenitāti. Eiropas Savienības prezidenta vārdi arī Latvijas internetā figurē, ja viņš vēl nesen teica, ka valsts suverenitāte, tas vispār ir kaut kāds arhaisks veidojums, arhaiska prasība, jo visa nākotne turmāk ir saistīta ar kaut kādu jaunu politisku formējumu veidošanos un valsts suverenitāte, tā ir dziesma, kura ir jau sen nodziedāta, atpalikusi dziesma, un tā tālāk. Valstis suverenitāti zaudē, protams, visu šo kredītu rokās. Tās valstis, kuras cenšas atgūt savu suverenitāti, protams, ka sāk visu to darbu ar naudu.
tas ir skaidrs. Sāk, protams, ar konstitūcijas izmainīšanu, ar banku sistēmas nostiprināšanu, ar to darbu, lai principā atbrīvotos no šīs materiālās, ekonomiskās, finansiālās atkarības no kaut kādiem ārējiem spēkiem. Nu, viens no rezultātiem, kas man ļoti, kā teikt, priekš manis ir ļoti interesants, ir proti tas, ka atsevišķas valstis visa tā rezultātā ir zaudējušas savas ekonomiskās nozares atsevišķas, un valstu dzīve ir izmainījusies, jo investīcijas un transnacionālās korporācijas ir panākušas, kā atsevišķas zemes, atsevišķas nozeres, pat ir pilnīgi izzudušas. Nu, es domāju, ka Latvija un Austruma Eiropas valstis arī var būt šajā ziņā spilgts piemērs. Starp citu šajā ziņā, protams, tam ir citi iemesli, spilgts piemērs ir arī Amerikas Savienotās valstis, jo Amerikas Savienotās valstis ir izzudusi televizoru ražošanu, piemēram, tāda kā ekonomiskā nozare, jo transnacionālās korporācijas ir visus savus ražotnes pārcēlušas uz lētā darbā spēka zemēm, galvenokārt tagad uz Ķīnu, un televizoru ražotāji ir palikuši bez darba vai spiesti kaut kādā veidā pārkārtoties. Nu, manuprāt, ļoti amizants, es atļaušos tā teikt, variants un rezultāts, ir tas, ka atsevišķas tautas pat ir sākušas specializēties, un šeit var tā, protams, tas ir bēdīgi, bet var tā komiski teikt, ka uz planētas tagad ir tautas, kuras specializējas dažādu sporta apavu, sporta inventāru ražošanā vai kaut kādā citā nozare. Jā, īpaši tas attiecās uz Dienvidāzijas valstīm, kuras faktiski, kurās ir izvietotas šīs firmas, un kuras cilvēki, iedzīvotāji ir iegūši, protams, darbu un ir laimīgi, ka var iegūt darbu un kaut ko nopelnīt, bet principā tās ir jau valstis, kuras faktiski tikai nodarbojas un veido vienu produkcijas veidu. Un tam ir milzīgas sekas. Ja? Milzīgas sekas, es esmu lasījis pētījumus par šīm zemēm, par šīm Adidas šķību šūšanas zemēm. Un jo šīs sekas ir saistītas ar veselu kompleksu jautājumu, teiksim. Jo pirmkārt jau pati izglītība, profesionālā izglītība tiek valstī orientēta tikai uz šo čību šūšanu. Cilvēki faktiski aiz citu vairs neko nezina, ka tikai šo darbības virzienu. Izglītība, karjera ir orientēta, cilvēku karjera ir orientēta tikai uz šo čību šūšanu. Cilvēki ir nelaimīgi, jo ne visi cilvēki, protams, valstī ir gatavi piedalīties čību šūšanā. Tā kā te ir vesela rinda milzīgu jauna tipa izkropļojumu. Tā kā tas arī pieder pie šiem rezultātiem. Trešais jautājums – paškritika, pašvērtējums. Jāsaka tā, ka visu šīs lietas vērtē ne tikai Rīgā, bet šīs lietas vērtē arī Amerikā, vērtē Rietumē Eiropā, vērtē ļoti slaveni cilvēki, kuri paškritiski izturas pret amerikāņu politiku, pret starptautiskā valūtas fonda politiku, pasaules bankas politiku, pret šo astoņu, nu, nosacīti dinastiju politiku. Soros publicēja grāmatu ar nosaukumu Amerikāņu pārākuma ziepju burbulis. Grāmatas nosaukums ir diezgan smags, kurā viņš vērtēja globalizāciju un rakstīja par to atklāti un gaiši, ka globalizācija, protams, ir izdevīga tikai bagātajai. Šī grāmata atstāja lielu ietekmi uz Ameriku un arī uz pārējo pasauli, neņemot vērā to, ka pret Sorosa reputācija ir ļoti, ļoti bēdīga, un viņu bez epitēta finansu aferis faktiski mēs šodien vairs nemaz nepazīstamie. Ļoti interesantu grāmatu un rakstus publicē, protams, arī Zbignevs Bzežīnskis. Nu, viņš neraksta tik asi, bet Bzežīnskis raksta kritiski, paškritiski, un
Viņš raksta piemēram arī par to, ka globalizācijas dēļ visi sāk ienīst Amerikas Savienotās valstis, kritiski izturas, pasaulē briest milzīga neapmierinātība ar amerikāņiem un tā tālākiem. Nu, Džozefs Stiglits, tas ir Nobela prēmijas laureāts, tas ir ekonomists, amerikāņu ekonomists, kurš vienmēr ir izturējies ļoti asi, ļoti noliedzoši pret Vašingtonas principiem. Ļoti noliedzoši. Ļoti noliedzoši viņš ir izturējies pret liberālo demokrātiju, liberālo ekonomiku, tirgus ekonomiku un tā tālāk. Štiglica pozīcijā ir pilnīgi pretēja visiem, visam tam, kas ir saistīts ar amerikāņu ekonomiskā liberālisma ideoloģiju un visu, ja pareizāk sakot, visu to demagoģiju. Roberts Keigans arī ir izteicies par Vašingtonas vienošanos. Roberts Keigans ir slavens amerikāņu intelektuālis, kurš vada ļoti slavenu amerikāņu fondu, un arī viņa raksti regulāri parādās kritiski vērtējot Vašingtonas darbību. Nu, Jones Perkins un Naomi Klein, tie ir autori, kuri ir sarakstījuši tādas populāra rakstura grāmatas, kuras ir ļoti slavenas masās, teiksim tā, lasītāju masās. Tās grāmatas ir vērstas pret amerikāņu politiku, runājot atklāti par amerikāņu uzkundzēšanos, par neokoloniālismu, par amerikāņu, kā teikt, pasaules pārvaldīšanas tendencēm un tā tālāk. Nu, Jones Perkins pats sevi sauc par ekonomisko bendi, jo viņš piedalījās Latiņamerikas kolonizācijā tieši no visām šīm finansu mahināciju un manipulāciju viedokļa. Un viņš bija pats dalībnieks, un tādēļ viņš sevi arī pats sevi atklāti sauc par vienu no finansu bendēm. Viņš pārtrauc darboties tajā jomā un sāka rakstīt grāmatas. Nu, Naomi Klein, tā ir dāma, kur samērā jauna dāma, apmēram pāri 40, viņa arī raksta ļoti asi par amerikāņu politiku pasaulē. Nu, viņu grāmatas tiek tulkotas daudzās valodās. Nu, mīts par demokrātiju, globalizāciju. Šo mītu, protams, atmasko paši rietumu cilvēki arī. Es jau par to minēju. Ceturtais jautājums ir par, kā teikt, šīs politikas kritiku vispār. Un šajā jautājumā es centīšos iekļaut to, kas faktiski ir liecina par citām iespējām, par iespējām dzīvot pilnīgi citādāk, neaizņemoties naudu un nenonākot Vašingtonas aizgādniecībā, pakļautībā. Nu, skaidrs, kā valsts kapitālisma pieredze ir ļoti interesanta Norvēģijā, pateicoties viņu naftas atradnēm un pateicoties tam, kā viņi izlieto šo naudu par iegūto naftu. Pirmkārt jau galvenokārt viņi to neprivatizēja. Un mēs ar studentiem jau daudzus gadus par to runājām, jo ir, nav viņi daudz, bet ir pieejami materiāli, kā viņi visu to kārto Norvēģijā. Daudzi mūsu jaunieši un arī pasniedzējs ir bijis Norvēģijā un redzējis, kā viņi dzīvo, kā izmanto šo naudu. Norvēģija, kā šodien viņi saka, viņi ir apgādājuši jau savu tautu, jau vismaz trīs paudzes uz priekšu ar pensijām. Un Norvēģijas naudas lietas ir tā noorganizētas, ka šodien viņi iegūst lielāku summu no tiem procentiem, kurus viņi arī aizdot naudu. No tiem procentiem par aizdoto naudu nekā no pašas naftas un gāzes tirdzniecības. Norvēģijas pensiju fonds un visa tā lieta ir atsevišķa tēma, tā ir ļoti, ļoti interesanta tēma. Man kā humanitāram speciālistam, zinātniekam šī tēma ir ļoti interesanta arī tajā ziņā, ka laiku pa laikam nākas ar milzīgu skaudību rakstīt
kādus viņi pētījumus veids par savu valsti, par pasauli vispār. Teiksim, vēl pirms neilga laika viņiem bija milzīgs pētījums, kuru vadīja principā 5 cilvēki, un starp tiem 5 cilvēkiem 2 bija kulturologi, sociologs, filosofs un, ja nebaldos, politologs. Šie 5 cilvēki principā veica milzīgu pētījumu vairākus gadus, sagatavoja apmēram 30-40 grāmatas un monogrāfijas, un galvenais viņiem bija neierobežoti naudas līdzekļi. Neierobežoti naudas līdzekļi. Cik viņiem vajag, tik viņi saņems no valsts saviem pētījumiem. Nu, es, protams, to visu uzreiz sasaistu ar Latviju, kas notiktu vispār jau šo 5 cilvēku izvēlē un tā tālāk. Viņiem nesen arī atkal notika jauns ļoti liels pētījums, socioloģisks pētījums. Tāds faktiski ne tikai socioloģisks, viņi veic tādus kompleksus pētījumus arī ar milzīgu budžetu, ar milzīgiem līdzekļiem. Norvēģu zinātnieki dzīvo šajā ziņā ļoti, ļoti interesanti. Nu, par Ķīnu kā piemēru, protams, nav vērts runāt, tas ir labi zināms, jo Ķīna cenšas dzīvot patstāvīgi un tā tālāk. Nu, Arābu zemes, protams, kā arī dzīvo patstāvīgi, un Arābu zemēs dabas bagātības nav privatizētas, tas ir skaidrs, un Arābu zemes cenšas saglabāt savu ekonomisko un finansiālo patstāvību ļoti, ļoti stingri, un amerikāņi arī daudz necenšas viņiem dzīvi sabojāt, ja neskaita lielos tuvos austrumus, kuros tomēr dzīvi sabojāja kapitāli. Runājot par kritiku, ļoti interesants ir tas, ko tie priekšlikumi, kurus izvirzīja nesen tā saucamā pasaules globālā sociāla demokrātija. Lieta ir tā, ka ekonomiskās krīzes sakarā, tika radīta jauna iniciatīva izstrādāt priekšlikumus, ko darīt pasaulē, lai krīzes vairs neatkārtotos, lai no šīs krīzes izietu. Šajās iniciatīvā iesaistījās vēl tajā laikā Anglijas premjerministrs Gordons Browns, iesaistījās arī George Soros, Bills Gates, Joseph Stiglitz, Kofi Anans, apvienoto nāciju organizācijas bijušais ģenerāls sekretārs. Viņi tikās, viņi rīkoja dažādas apspriedes, un viņi izstrādāja savus konkrētos priekšlikumus, kā pasaulē vajadzētu dzīvot, lai, kā teikt, ekonomiskā finansu dzīve būtu normāla. Šie priekšlikumi, protams, ka bija vairāk vai mazāk atklāti vērsti pret Vašingtonas politiku, pret Vašingtonas vienošanās politiku, pret Pasaules bankas, Starptautiskā valūtas fonda darbību, jo šie cilvēki uzskatīja, ka viņi visu ir principā noveduši un ka viņu vaina ir ļoti, ļoti, ļoti liela. Nu, šiem sociāldemokrātiem, viņu priekšlikumu, protams, tūlītās saņēma arī kritiku. Jo Soros un Bills Gates, Stiglitz, Gordons Browns ierosināja tādas lietas, kas daudziem nepatika. Nu, viņi, piemēram, prasīja norakstīt visu valstu parādus un sākt dzīvi no jaunēm. Nu, skaidrs, ka tas nepatika ļoti, ļoti daudziem, jo visām tām 8 ģimenēm, protams, tas nepatika un tā tālāk. Tālāk viņi ierosināja, ka ir nepieciešams izstrādāt jauns Maršala plāns. Maršala plāns nabadzīgajām valstīm, lai palīdzētu. Tas nozīmē, ka vajadzētu atkal samest, kā teikt, naudiņu un dot nabadzīgajām valstīm. Šajā jomā viņi saņēma visasāko kritiku, jo ir labi zināmas, kā teikt, tā izgāšanās, ko piedzīvoja apvienoto nāciju organizāciju, jo apvienoto nāciju organizācija pēc otrā pasaules kara, nu, kad, protams, varēja to atļauties,
izstrādāja regulāri visādas palīdzības programmas Āfrikas valstī un citām, un principā izgāzās, jo visa nauda aizgāja smiltīs, un šajā ziņā tās jaunākās programmas, kuras gatavo apvienoto nāciju organizācijas, ir pat savā ziņā, kā es jau teicu, amizantas, jo, piemēram, viena no jaunākām programmām, ar kuru es iepazinos, bija veltīta tam, ka, teiksim, balstījās uz principu, ka nauda nav vairs jādod valstīm, valstu vadītājiem, kā tas bija agrāk, kuri visu vainu paši notērēja vai izlietoja savtīgos nolūkos, ka nauda ir jādod atsevišķiem cilvēkiem. Atsevišķiem cilvēkiem, indivīdiem, kā teikt, tas amizantums slēpjas tajā apstāklī, ka tajā programmā ļoti smalki aprakstīts, kā tos 12 un 15 nēģeres tur atlasīt no katras valsts, kā viņus apmācīt, kā viņi pēc tam apmācīs citus, lai viņiem varētu dot naudu un taisīt biznesu, sāku mazo biznesu, vidējo biznesu. Tā ir atsevišķa diezgan tādā interesanta saruna. Tālāk, kas vēl nepatika, protams, runājot par sociāldemokrātu priekšlikumiem? Proti, viņi runāja par to, ka militārās akcijas neko nedod. Jo skaidrs, ka militārā jomā arī notika milzīga iejaukšanās tajās zemēs, kuras neklausīja, tā ir, protams, Iraka pirmajā vietā, jo Huseins arī atsacījās pakļauties, un, protams, ka amerikāņu jau Baltajam namam un citiem šīs lietas nepatika. Barcelonas konsens ir tāda, kā teikt, tāda darbība, tāds projekts, kuru veica pati Pasaules banka. Viņā 2005. Gadā sagatavoja ziņojumu ekonomiskā izaugsme 90 gados. Barcelonas konsens tātad centās apkopot savu pieredzi, un šī runa ir, protams, par Vašingtonas vienošanās pieredzi. Viņi to neslēpj, jo bija skaidrs, ka šī pieredze ir izgāzusies un ka būs milzīgas problēmas. Un šīs problēmas, protams, tūlītās arī sākās Amerikas Savienotajās valstīs un visā pasaulē. Un Pasaules banka pati, kā teikt, centās jau savlaicīgi izstrādāt jaunu pieju ekonomiskai izaugsmei, pieaicinot ekonomistus un izveidojot tādu autoru kolektīvu un izmantojot, protams, savus speciālistus. Un izstrādāja tādu jaunu plānu. Nu, šis plāns, protams, ka piedzīvoja arī kritiku, bet pats svarīgākais ir tas, ka šis plāns faktiski šo plānu aizainoja krīze pati, jo krīze aizainoja ļoti daudzas tēmas, kuras tika aizsāktas, un tā kā liktenis šim Barcelonas konsensam ir tāds diezgan bēdīgs. Protams, ka Pasaules banka to nav aizmursusi un cenšas no tā vadīties, bet tāda īsta reputācija tam šodien, kā es saprotu, nav. Nu, protams, ka Latiņamerikas uzplaukums šodien un jau ilgāku laiku ir, protams, viens no spilgtākajiem kritikas piemēriem, runājot par Vašingtonas vienošanās vērtējumu, jo Latiņamerikas zemes, vesela rinda Latiņamerikas zemes cenšas saglabāt, un viņam arī lielā mērā izdevās saglabāt savu suverenitāti, tātad sakārtot un pārņemt simtprocentīgi naudas lietas. Tā ir, protams, Bolīvija, Ekvadora, Brazīlija, Argentīna, Nikaragva, Gvatemala. Un šajā ziņā ir interesanti lasīt tos amerikāņu ekspertu rakstus, kuri ir kalpo tai iepriekšējai politikai, amerikāņu politikai, un kuros viņi cenšas it kā attaisnot, kāpēc tad Amerika cieta neveiksmi Latiņamerikas kontinentā, jo faktiski Latiņamerika ir pazaudēta, un amerikāņu jau, kā vēl nesen es lasīju vienā materiālā, Latiņamerika
Kuku valsts departamentā, tātad viņu ārlietu ministrijā vispār nav šodien pieņemts atgādināt un par to runāt. Un ja kāds arī sāk par Latviju Ameriku runāt, tad parasti visi nodur acis un cenšas pāriet uz kādu citu tēmu, jo amerikāņi izjūt kaut kādu kaunu, ka viņiem nav izdevies tikt galā ar Latviju Ameriku. Nu, tas man būtu viss par šo tēmu Vašingtonas konsensu, kas, protams, mūsu valsti, mūsu tautu, ja vispār drīkst lietot vārdu valsts, skar pilnā mērā.